Re, viss ēters ir te! Un šobrīd mums arī studijā ir pievienojies bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers, kuru esam aicinājuši. Labrīt! Sveicināt. Labrīt. Premjers tikko teica, ka mums ir ar sankcijām jāpanāk un jāpiespiež Vladimirs Putins nosēsties pie sarunu galda. Šobrīd tas ir iespējams jūsu skatījumā? Tuvākā laikā nē. Jā, mums jābeidz lietot šis termins militāra operācija. Tas ir karš. Vienā vārdā emocionāls piepildījums ar to, kas īstenībā tur notiek. Un šobrīd, kad Putins ir sācis karu, uzbrūkot Ukrainai, kuram ir gatavojies, baidos precīzi teikt, bet varbūt pat 10 gadus, tad viņš nekur neapstāsies. Nekādas sarunas šobrīd ar viņu principā nav iespējams. Un paņemēģināsim arī iedomāties, ka, teiksim, kā parasti mēs sakam, krimināla filmās domāt, kā domā noziedznieks. Un tagad pamēģināsim domāt, kā domā Putins. Šobrīd viņš ir gājis uz visu banku, tad sācis kara Eiropā. Principā viņš izdarījis to, ko Eiropā pēdējo reizi izdarīja nacistiskā Vācija, ko izdarīja Hitlers. Mums jāsāk par to saprast, ka tā ir analoģija, nevis pieklājīgas diplomātiskas frāzes, ja, kur mēs būtām cieks, nu tagad ilgtermiņā tās sankcijas mums vienu dienu nosēdās viņu pie galda. Tad jau būs par vēlu. Es esmu par pašu Ukrainu pesimists, kas noskaņots. Kāpēc? Tāpēc, ka Ukraina tiks sagrauta. Ne jau tikai militāri objekti. Tiks sagrautas pilsētas vienalga, pat ja viņš aizies apakaļ savā Krievijas teritorijā, Ukraina būs izdemolēta. Ja? Un Ukraina stauta vienkārši saliedēties spējas, tāpēc, ka tas, ka jums uzbruk un šāvi virsū, ir ļoti liels emocionāls spiediens. Un es par to esmu pārliecināts, ka Ukraina pretosies, ja? Bet tas plašums, par ko mēs redzam šīs nakts notikumos, ja? Un tā ļoti simboliski, ja? Padomju armijas dienā, ja, uzreiz, kas beidzās 23. Sākās šis uzbrukums. Tā kā Putins ir emocionāli apstrādājis savu saviedrību, es domāju, un arī savus militāros spēkus. Un šeit ir sākts karš, kur sekas mēs vēl un rezultātu nezinām. Manuprāt, tas, ko var darīt uzreiz, protams, labi, mēs saliedēsimies, bet un tas ir ļoti svarīgi parādīt. Visā brīvā pasaulē. Tas ir tiešām karš pret pārējo pasauli. Tas nav karš par kaut kādiem separatistiem. Ja. Un es domāju, ka tas jāizrāda visādos veidos. Sākot ar mūsu prezidenta paziņojumu, skaidri uzrunu mūsu tautā. Tieši, ko mēs darām šajā brīdī. Nevis paļaujamies uz 4. 5. pantu, nevis paļaujamies uz to, ka sankcijas kādreiz nozīmē. Bet ko mēs šodien, kad Eiropā ir sācies karš, ko mēs kā tauta darām? Un kas mums būtu jādara, un kas mums būtu jāsaprot. Tālāk, protams, es ceru to, ka būs arī parlamenta reakcija, par ko es runāju pirms 2 dienām. Nezinu, kāpēc tas tik nogaidīs līdz tam brīdim, kad nu, sākās reāls karš. Tātad, un mēs redzēsim tomēr arī mūsu politiskajā spektrā, ja, kurā pusē partijas nostājās. Un vairs nevarēs teikt, ziniet, tas ir neizbēga, un pagaidīsim, kad ir sāksies sarunas. Saprotiet, mēs nedrīkstam mānīt sevi. Tas ir ļoti svarīgi, ja? Un tad ir jābūt skaidrām atbildēm. Ļoti svarīgi ir runāt ar cilvēkiem visos līmeņos. Un es arī tagad gribu runāt ar cilvēkiem. Esiet stipri, padomājiet, kas ir karš. Neskatoties uz to, ka mēs karu neesam piedzīvojuši, bet mēs esam pietiekami daudz redzējuši gan filmās, gan arī reportāžās no kara zonām. Un tas notiek Eiropā. Tā kā lieta ir ļoti nopietna, un es šobrīd aicinātu arī tos cilvēkus, kas ir dažādas sabiedriskās grupas, pilsoniskās grupas, uzrunāt savējos, uzrunāt savus vēlētājus un pateikt skaidrunē, ka visi Latvijas iedzīvotāji, varbūt daži var to nedarīt, bet lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji pasaka, šis nav pieņemami. Un mēs palīdzēsim Ukrainai iespējamiem veidiem. Un tur nevajag gaidīt, kad kaut ko mums lūks. Ja? Mums jāsaprot, ka būs šobrīd arī bēgļi, mums tam ir jāsagatavojas un pirmkārt Ukrainai jāpalīdz militāri. Un var jau diplomātus tagad runāt un naivi cerēt, ja, kad sarunas sāksies un šis konflikts tiks atrisināts diplomātiskā ceļā. Šīs nakts notikumi pasaka to, ka tā tas nebūs. Jā, nu šīs nakts notikumiem sekojot līdzi, šobrīd lūkšu kolēģiem, ja ir iespējams parādīt arī video no Ukrainas robežas, ko uzņēmis kāds Ukrainas robežsargs CNN to ir publicējis, un tas parāda,
Šobrīd redzam, lūk, tie ir tanki, kas šķērso Ukrainas Baltkrievijas robežu Ukrainas ziemeļos. Un jāteic arī, ka visi ir aicināti patvērties šādu aicinājumu publicējis Harkovas mērs Igors Terehovs, jo viņš arī ir paudis, ka pilsētā tiks atvērtas visas bumbu patvērtnes. 2022. Gads, februāris, un Harkovā tiek atvērtas bumbu patvērtnes. Ne jau cits izejas. Ja viens cilvēks, kam vispār nerūp ne pasaules civilizācija, ne Eiropas civilizācija, kur ir strādājusi desmitiem gadi, lai radītu šo uzticību vienam pret otru, kad karš nav iespējams, jūs nespējat iedomāties. Un pēkšņi mums ir viens blakus, un mums likās, ka tas nekad nenotiks. Bet notika. Un tāpēc es domāju, ka šobrīd mums tiešām ir, es esmu optimists par Latviju. Kāpēc es esmu optimists? Tāpēc, ka es ticu mūsu sabiedrībai, mūsu cilvēkiem, un arī viņai spēja mobilizēties. Kā mēs mobilizējamies apmēram uz barikādēm? Šis tas brīdis. Un es domāju, ka pie Krievijas vēstniecības jābūt nepārtrauktam piketam, parādīt, ka tie ir slepkavas, kara kurinātāji. Ja, un ka mums tas nav pieņemams, un ka mēs nedzīvojam viņa informatīvā telpā, kur mēs teiksim tagad urā iekarosim visu Eiropu. Jo jāsaprot, kad ja mēs to nedarīsim, karš atnāks arī pie mums. Vai tas, kas var notikt mūsu pašu Latvijas sabiedrībā, es domāju, tieši no tāda procesa viedokļa, zinot, ka šeit tomēr dzīvo ļoti daudz cilvēku, kas ir, nu, jūt jebkāda veida, vai ģimeniskas, vai emocionālas saiknes ar vienu pusi, ar otru pusi. Kā šajā situācijā jūs gan teicāt, protams, arī, ka Latvijas politiskā elite jānāk ar paziņojumu prezidentam būt vienotiem un apzināties, ka mēs visi esam šeit Latvijas tauta, Latvijas iedzīvotāji. Kas ir tas, kas var nepieļaut tādus papildu šķelšanās veidošanos, kas būtu vēl atsevišķi risks līdzās visiem tiem militāriem, kas ir, protams, kontaktā? Runāt vienam ar otru. Un es šoreiz uzsvēršu tātad katrai politiskajai partijai, kas uzskata sev par politisku spēku, jārunā ar saviem vēlētājiem. Jāuzrunā viņi. Un es nedomāju, ka cilvēki, kas dzīvo Latvijā, vienalga, kāda viņam būtu valoda, kurā viņš runā savā ģimenē, ja, ir par karu. Es domāju, ka nē. Jo šie 30 gadi, kurā mēs dzīvojam sabiedrībā, kas ir miermīlīgi, kur ir arī visas brīvības, ja, kur cilvēki var izteikties ir diezgan pat nepatīkami, ja, par lietām, ja. Ka tagad viņi gatavi to apmainīt pret teroru un tātā. Bīstamākais ir tas, kas iebrukums notiek arī no Baltkrievijas puses. Un tas nozīmē to, ka būs kaut kādas provokācijas gan pret Lietuvu, gan pret Latviju, ja, no Baltkrievijas puses. Vienkārši tāpēc, lai traucētu mums būt vienotiem, lai mums pievērst uzmanību tam, ka ir kaut kas, kas mūs it kā apdraud, bet īstenībā tas apdraudējums viss ir Ukrainai. Jo tā, kas saka, slēptā kaitināšana, ja, un brīdināšana, mums jābūt visiem ļoti pašpārliecinātiem. Jo šobrīd Putins ir ļoti pašpārliecināts par to, ko viņš dara. Un atļāvās piedraudēt visai pasauli. Nav jau vairs tā, ka viņš draudēja pirms divām dienai Ukrainā. Šonakt viņš ir piedraudējis visai pasauli. Pamēģiniet tikai kaut ko darīt un traucēt man, kā saka, iznīcināt cilvēku dzīvības, iznīcināt pilsētas. Ja? Jo es tā vienkārši gribu. Un nav jābaidās iet pie Latvijas krievu cilvēkiem, pie Latvijas ukraiņu cilvēkiem ar skaidru vēstījumu. Esam tagad kopā, jo tas ir ļoti bīstam mums visiem. Un uzvarētāji šai karā nebūs. Vēl viens būtisks jautājums, tas NATO lietas sargs, zem kura mēs atrodamies. Pietiekami droši un stabils šobrīd? Es domāju, ka pietiekami droši un stabili, lai gan praktiski Putins caur savu šīs dienas paziņojumu ir izaicinājis. Ja, arī NATO. Un tagad ir ļoti svarīgi, lai NATO reaģētu ar vēsu prātu un ļoti praktiski, kā militāra organizācija. Un tas, ka mēs lūdzam iedarbināt 4. Pantu, un tas šos ir jau sagatavots no mūsu puses, ir ļoti svarīgi. Ka 4. Pants ir pats svarīgāks, ja tas ir atturēšanas pants, nekā 5. Pants, ka mums jau ir noticis uzbrukums. Es esmu pārliecināts par NATO. Es tiešām esmu pārliecināts par NATO. Un ļoti svarīgi, kāda šodien būs Amerikas reakcija. Jo, ja Amerika nespēja darīt kaut kādas reālas soļas, lai apturētu Putinu, ja, bet tikai, kā saka,
mēs rīkosimies ar visu spēku, ja, un tā kā vēl nekad, es gribu to redzēt šodien. Jo šeit nav runa par to, kad mēs kaut ko sarunāsim. Nu, es pieminēšu vēsturi. Čemberlens Minhenē neko nesarunāja ar Hitleru. Neko. Karš sākās, un tas notika. Un, diemžēl, vienalga, kā mums tas patīk vai nepatīk, ja šodienas Krievijas uzvedība ir pilnīgi vienāda ar naciskās Vācijas uzvedību. Un es šeit domāju Kremli un Putinu un valdošu elitu. Es nedomāju Krievu cilvēks. Viņiem negribēsies saņemt savu gardinieku līķis mājās ja, tikai tāpēc, ka kādam iedomājas ir pakarot. Tas, ka Krievi ir gatavojusies, tad gan pret sankcijām sagatavojusies. Ja. Jo atmēr viņi varēja zināt, kādas sankcijas būtu. Ja. Tas ir fakts. Bet šeit nedrīkst būt nekāda minstināšanās par to, ka mēs varam kaut ko pazaudēt pie savas rīcības. Mēs pazaudēsim visu. Ja sāksim šaubīties par to, kas mums jādara. Nu, ko kā jūs minējāt, pats svarīgākais šobrīd ir arī mums vienam ar otru. Runāt vienam ar otru un nevis strīdēties par to, vai taisnība Putinam vai nav taisnība Putinam, vai taisnība Ukraiņiem vai nav taisnība Ukraiņiem, bet runāt par to, kā mēs visi kopā varam novēst karu mūsu mājās. Liels paldies par šiem iedrošinājušiem un stingriem vārdiem. Acīmredzot tikai šādi ir nepieciešami šādā stundā, kāda ir šajā rītā. Paldies, paldies atnācāt pie mums uz interviju. Lai beidzies mums. Bijušais valsts prezidents Valdis